Re, viss ēters ir te! Kā tikt galā ar rētām, kuras citi nevar ieraudzīt? Un vai vienmēr esam gatavi tās atsekt citiem, ja paši vēlamies tās noslēpt, varbūt neatzīt sev un pārējiem, ka esam cietuši no emocionālās vardarbības? Šīs tēmas aktualitāti un smagumu, postošo ietekmi uz dzīves kvalitāti un veselību, centīsies izcelt īpašā labklājības ministrijas kampaņā Emocionālā vardarbība – neredzama, bet īsta. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas ministrijas valsts sekretāra vietniece Diāna Jakaite un krīžu un konsultāciju centra Skalbes direktors Raivo Vilcāns. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Raivo, sāksim ar jums. Mani aizsier tas formulējums, ka šīs rētas varbūt paliekošas, bet mēs kā sabiedrība nezinām, ar ko katrs no mums ikdienā saskaras, kamēr vien šī rēta netiek atsekta. Tas tā faktiski ir. Tātad neatpazīšana, ja, kā pirmais signāls šai emocionālajai vardarbībai iespējai tai notikt, patiešām var to nodefinēt? Jo taču, lai pazītu, ir jāsaprot, kas tas ir. Patiesi, vai emocionālo vardarbību ir grūti, teiksim, tā konstatēt, bet var nodefinēt. Tas ietver dažādas pazīmes, robežu pārkāpšanu, iebiedēšanu, draudus. Draudz atņemt bērns vai paveikt kādu kriminālu darbību. Attiecīgi pazīmes ir zināmas. Un vislabāk, kā emocionāla vardarbība ir saprast, ir tieši, kā tas liek justies. Jo parasti strīdu laikā mēs spējam tomēr saglabāt cieņpilnu attieksmi un diskutēt par tematiem. Bet emocionālās vardarbības ietvaros ir mērtiecīgs mērķis. Justies nelāgi un likt cilvēkam justies pazemot. Bet tas varbūt arī no uztvērēja atkarīgs. Es domāju, kāds varbūt emocionāli jutīgāks, kā mēs sakam ar plānāku kādu, tas varbūt par emocionālu vardarbību uztvers to, ko jūs sakāt par vienkāršu strīdu, ja mēs tā drusku piesienamies vārdiem. Tā formulējuma subjektivitāte tomēr iznāk diezgan. Es nenomāju, ka tas ir subjektīvs jēdziens, jo tomēr ir viena būtiska atšķirība – mērtiecīga. Mērtiecīgs kaitējums. Un parasti strīdu laikā, ja mēs cienam otru pusi, mēs neejam uz mērtiecīgu kaitējumu, ne emocionālā, ne kādā citā plānā. Šeit droši vien svarīgs jautājums arī par Stambulas konvenciju, ko Latvijas, starp citu, joprojām nav ratificējusi, un kuras mērķis tieši ir vardarbības pret sievietēm un ģimenē izskaušana. Ko tas ietekmē vai kavē šīs problēmas apzināšanā un novēršanā, kā jūs teiktu? Cik būtiski mums būtu ratificēt to? Es drīzāk vērstu uzmanību uz to, ka nav tik būtiski šobrīd, vai mēs jau esam ratificējuši Stambulas konvenciju vai neesam ratificējuši Stambulas konvenciju. Mums ir svarīgi īstenot Stambulas konvencijā noteiktos principus. Un to mēs arī darām. Emocionālā vardarbība ir viens no tādiem postošākajiem vardarbības veidiem. Jebkura vardarbība ir postoša uz attiecībām uz cilvēkā individualitāti. Un mūsu uzdevums ir īstenot pasākumus, lai sabiedrība to atpazītu un pats galvenais arī vērstos pēc palīdzības. Jā, tas ir viens no Stambulas konvencijas pamatprincipiem, bet mēs tos arī īstenojam. Bet jūs kā ierēdniecības pārstāvi, kā jūs teiktu, ja tas būtu tad augstākajā līmenī ratificēts, pieņemts, tas atvieglotu procesu, darītu kaut ko vienkāršāku vai, kā jūs sakat, tik un tā jūs to darāt un nav īsti lielas lomas, ir vai nav ķeks no parlamenta puses pielikt šiem dokumentam? Stambulas konvencija ir kā signāls kopumā, ka valsts atbalsta vai neatbalsta starptautiskā dokumenta pieņemšanu un tā īstenošanu ikdienas darbībās. Mēs kā ierēdniecība, protams, Stambulas konvencijas pamatprincipus ievērojam, bet tās ratifikācija jau ir arī politiķu rokās, un tas būtu vairs jau tāds kā politiska atzīšana tam, ka šis dokuments ir nozīmīgs. Parasti, kad mēs runājam par kādu problēmu, mēs sākumā mēģinām iztaustīt un saprast, cik tā ir liela. Kā jūs ieskicētu to situāciju? Cik izplatīta problēma šeit mūsu Latvijas sabiedrībā ir emocionālā vardarbība un cik ļoti mēs paši to apzināmies vai neapzināmies? Jā, emocionālā vardarbība ir gana izplatīta. Mums ir veikts arī apsekojums pagājušā gadā. Centrālā statistikas pārvalde veica apsekojumu secinot, ka aptuveni 29% sieviešu un virs 17% vīriešu ir cietuši no emocionālās vardarbības savās attiecībās. Mūsu ieskatā tas ir ļoti augsts skaits, un emocionālā vardarbība ir tā, kas ir bijusi visizplatītākais no vardarbības veidiem. Par apzināšanos te gan mēs redzam, ka ir zināma problēma, pat ja cilvēka apzinās, nevienmēr arī vēršas pēc šī atbalsta. Un jā, šī apzināšanās, ka attiecības nav veselīgas, ka attiecībās ir ciešanas,
tas ir ārkārtīgi būtisks faktors, un tāpēc arī mēs kampaņas laikā rādīsim to, kā atpazīt, kādas ir pazīmes un jā, arī to ceļu tālāk, kur iet, kur vērsties un kā šo atbalstu saņemt. Konsultācija centrs Skalbis noteikti ir viens no ceļiem, kuru cilvēki zina, kur vērsties pēc palīdzības, bet Raivo, jūsu ikdienas pieredze novērojumi par to, cik tas ir nu, tāda solis uz atklāšanu, uz ziņošanu, uz problēmas novēršanu un cik tā ir vienkārši nu, tāds izmisīgs anonīms sauciens pēc palīdzības, kas varbūt arī paliek anonīms pēc tam. Teiksim tā, mūsu krīžtāruņa pieredze parāda, ka visos gadījumos, kad cilvēki vēršās, nu ne visos, bet lielā daļā cilvēki neatpazīst, un pēc atpazīšanas cilvēkiem ir daudz plašākas iespējas kaut ko darīt lietas labā. Vai tas notiek, mēs, protams, nevaram pateikt, bet lielā daļā gadījumos cilvēki ir aktīvi interesējās un labprāt apzinās, teiksim, pieņem to domu, ka viņi cieši no emocionālas vardarbības, ja sarunas gaitā tas tiek konstatēts. Kā vispār ir ar emocionālo vardarbību? Vai nav tā, ka bieži vien varbūt to pat no malas citiem atpazīt un ieraudzīt un saprast, ka šajās, nezinu, man draugu attiecībās, piemēram, tas notiek, un tā kā vai uz to norādīt, vai kaut kā tā, jo es domāju, ka pašam cilvēkam droši vien tas ir iespējams daudz grūtāk. Jāņem vērā, ka cilvēks, kas cieši no vardarbības, viņš ir ieraudzis dažāda emociju gūsmā un dažkārt tiešām no malas pamanīt kaut kādās situācijās var būt vieglāk, jo cilvēks domā, ka viņš ir pats vainīgs, ka viņi, kad izskaidrojams tam, kāpēc viņš cieši, ir kaut kur viņā pašā, kaut gan īstenībā tas ir mērtiecīgs iebrukums otra cilvēka robežās. Es zinu, ka runājot par fizisko vardarbību, ir bijušas arī kampaņas, kas tieši aicina līdzcilvēkus iesaistīties, nepalikt vienaldzīgiem, nu, jo tu dzirdi, ka aiz tās kaimiņu sienas kaut kas tiešām briesmīgs notiek. Kā ir ar emocionālo vardarbību? Vai šī arī ir vieta, kur tā iesaiste ir vairāk nepieciešama? Vai kampaņu uz to vērsīsies? Jā, vai kampaņu uz to vērsīsies? Jā. Es jau iesāku atbildēt, jā, kampaņa noteikti arī uz to vērsīsies, bet nu, jāsaprot, ka šeit ir bišķi atšķirība brīdī, kad ir fiziska vardarbība, to var ieraudzīt, un, nu, nevienmēr, bet lielākoties to var ieraudzīt. Emocionālo vardarbību tur jau tavs līdzcilvēks vai draugs ir jāpazīst mazliet, nu, teiksim, tā vairāk, jā, un līdz ar to arī tas laiks, kamēr pamana, ierauga, kamēr mēģina pārliecināt, tas vienkārši var būt garāks. Bet jā, uzmanība tiks vērst uz to, ka ir jāpaskatās arī uz savu darbinieku emocionālo tādu labsajūtu, jo arī darba attiecībās nereti var izpausties, ka mājās viss nav kārtībā. Cik laika mums varētu būt, Raivo, nezinu, droši vien tas ir sarežģīts formulējums jautājums, vajadzīgs, lai mainītos tas kopējais un tā masa kritiskā sabiedrības priekšstats par to, spējam vai nespējam atpazīt emocionālo vardarbību, kā mēs reaģējam, jo ļaujam mēs kampaņu, neļaujam. Jā, mēs no kampaņas uzdevumiem arī esot kopējās izpratnes attieksmes mainīšana, bet nu, mēs zinām, cik stereotipu laušana varbūt desmit gažu vai pat ilgāks jautājums. Jā, tas ir grūts jautājums, bet tāpat laikā mēs ejam, pirmkārt, kampaņa jau ir pirmais veids, kā sākt to ceļu, un nākamā lieta, ka mēs arī redzam, ka sabiedrība mainās. Un arī arvien vairāk par emocionālo vardarbību tiek runāts, un arī cilvēkiem ir iespēja to atpazīt. Protams, mums ir problēmas ar kaut kā ar stereotipiem, kā jūs minējāt, ka nu, tā ir tikai uzbļaušana, tā tas attiecībās notiek, lai arī tā nav norma. Un mēs lēnām virzamies uz to, ka tā norma sabrūk, vai cik tas ilgs laiks ir vajadzīgs. Tas ir atkarīgs laikam, cik aktīvi būs NVO sektors un valsts sektors, cik aktīvi izglītos, teiksim tā. Un cik aktīvi katrs no mums un personiski šo ziņu, ko mēs arī šodien cenšamies kopā šeit sniegt, būs uztvēruši un novērtējuši. Tad šonadēļ tātad kampaņas sākums, ja? Jā, šonadēļ šodien mēs uzsākam kampaņu līdz pat 16. decembrim. Paldies, ka atnācāt, paldies, ka skaidrojāt un ceru, ka tiešām šī būs tāda viena no sēklām, kas kritīs auglīgi augstnē, lai mēs jau pēc kāda laika varētu runāt vēl par jūtamiem uzlabojumiem šajā sfērā. Un jā, paldies par skaidrojumu. Paldies. Diāna Jakaita un Raivo Vilcāns šeit intervijā par emocionālo vardarbību un par tās izraisītajiem sarežģījumiem, ar kuriem, diemžēl, visai sarežģīti mums. Un pašlaik ir tikt galā. Cerams, ka šī kampaņa nedaudz pavērs vēl plašāk.